Re, viss ēters ir te! Rindvišvāc viss, ko dod, beidzot vaļī viss dod, un laukšis tāds... No jūnija aktīvi darbojas kultūra telpas Strops pļauniekos, kurā viesojas dažādi mākslinieki un pavada laiku kopā ar iedzīvotājiem. Un pašiem apkaimju iedzīvotājiem šāda tipa koncerti, kad kultūra pati brauc ciemos uz mājām, ir iepatikušies. Manuprāt, baigi forši šāda pasākuma, ne? Jā, ļoti jauki. Ir vienkārši baudīt koncertus, skatīties debesīs. Jā, un sapņot. Par ko sapņojat? Par mieru. Kā vispār vērtēt šāda tipa koncertus, pasākumus? Man ļoti patīk. Es esmu bijis jau vairākas reizes. Jā. Arī no pļauniekiem esat? Jā, es dzīvoju pļauniekos. Man liekas, ka šī ir iespēja cilvēkiem, kas vienmēr saka, ka man tas neinteresē, tomēr ieinteresēties, iepazīt kaut ko jaunu, kaut ko citu, jo šeit jau ir arī cilvēki, kas pirmo reizi viņu dzird un redz. Ja, un katru reizi ir kāds, kuram tas saistķer kaut ko. Tādu stīgu. Vakar, atklājot augusta programmu, pļauniekos iedzīvotājs un viesus priecē mūzikas autors un tautos iemīļots dziesminieks Kārlis Kazāks ar akustisku vasaras koncertu. Arvien vairāk man iepatīks būt reiz dabiskā vidē, tajā vidē, kur cilvēki paši ir, un tie bērni ir apkārt, un man arvien vairāk sāk šķist, ka ja es nemāku dziedāt tā, ka es iekļauju to, kas notiek apkārt, tad varbūt, ka nevajag. Ka tā sterilā koncertzāle, tas nav, nu, man nav vajadzīga sterila koncertzāle, kur kāds baidās ieklapoties. Man gribas satikties ar cilvēkiem brīvi, mierīgi, un viņu vidē tas ir pavisam forši. Un viņa ir sarūpēta šāda vieta, man liekas, brīnišķīgi. Nu, ka mēs te varam tā satikties, un tas, cik viņi te atnāk, nu, tas ir pārsteidzoši. Lieliski, ne pirmo reizi šurp dodos, es vispār atbalstu to. Liekas jocīgi pļaunieki, latviski, slāviska auditorija un dzied Kazāks, kas visu vakaru runā par to, ka viņš ir latviešu dziesminieks, ja? Bet viņš māk arī citās valodās dziedāt, un manuprāt, tas tikai satuvina cilvēkus. Ļoti pozitīvi, es domāju. Nav nekur jābrauc īpaši un jātērē naudu, var tā vienkārši atnākt vakar pavadīt un paklausīties. Kultūras pasākumi galvaspilsētas apkaimēs notiek visas vasaras garumā, un runājot par pļaunieku Stropu, tie ir plaši apmeklēti. Principā tas ir kā saliedēšanas pasākums krievvalodīgajai sabiedrībai ar latviešu sabiedrību, un tas ir arī mans pārsteigums par to, ka atnākot uz teieni, tā krievvalodīgā sabiedrība tie ir tiešām ļoti maz. Bet arī krievvalodīgie cilvēki izvēlās apmeklēt tādus. Gan mums bija ielīgošanas pasākums 22. jūnijā, kad visi dejoja dančus, un teiksim, arī šovakar uz Kāru Kazāku ir ļoti daudz gan latviešu, gan arī krievvalodīgie. Un vēl viens puss arī, kāpēc īsumā šeit ir labi, ka ir šis kultūrpunkts, ka šeit apkārt tiešām nav neviena kultūras centra, nav kultūras vietas, kur notiktu kultūras pasākumu. Pļaunieku Stropā dažādi neliela formāta koncerti un izrādes notiks katru otro trešdienu pulksten 7. Vakarā un katru otro sestdienu 12. Ieeja bez maksas. Evalds Duklis, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.